Ārstniecības augi, tāpat kā dzīve, joprojām slēpj neierobežotas iespējas, un tikai retais no mums zina un spēja atšķirt visus Latvijā atrodamos ārstniecības augus. Viena no šīm ļaudīm ir farmācijas doktore, daudzu publikāciju un grāmatu autore, aktīva Latvijas farmaceitu biedrības biedre un Grindeļa prēmijas laureāte Vija Eniņa. Ar augiem draudzējos jau kopš savas bērnības, varētu teikt, kopš kādu 4-5 gadu vecumu. Tanī laikā bērnu dārzs nebija, tas bija pēckara periods, un vajadzēja kaut ko cilvēkam kaut ko darīt. Un tad mani palaida pļavā un teica, vari spēlēties. Tad, ko tad bērns dara spēlējoties, saplūdz puķītes, nopina vainadziņu. Un tad saprot, ka tā vienākā nav viss gluži vienāds, vēl kaut kas tur tāds, ko nepazīst. Tad es gāju pie pieaugušiem, prasīju, kā tad tās puķes tur sauc. Un bija viena ļoti gudra radiniece, kurai tos augu nosaukums tiešām zināja un prata pateikt. Tā man tie augi likās. Tepat viņi ir, tātad viņus ir jāpazīst tā līdz šai dienai. Pamazām zināšanas krājušās, gan ģimenē, piemeklējot katrai kaitei attiecīgu augu un vārot zāļu tējas, gan arī skolā, kur mazajai Vijai paveicies ar gudru zinošu ķīmijas skolotāju. Tad jādomā, ko tālāk darīt pēc skolas, kur mācīties. Tad man tā kaut kā likās, tā farmācija varētu būt tā interesantākā lieta. Kaut gan farmācija šodien viss lamā, ka tā ir tāda ķīmija un viss, bet farmācija ir arī augi. Ja? Tā tas aizgāja, un es nemirkli nemožēloju, ka ar viņiem esmu visu mūžu draudzējusies. Eniņas kundzes vēlme dalīties savā zināšanās radusi dzirdīgas ausis grāmatu apgādā Zvaigzne ABC, jo šīs izdevniecības saime ar pašu valdes priekšēdētāju un Eniņas kundzes vārdamāsu priekšgalā arī draudzējas ar ārstniecības augu valsti. Šīs sadarbības rezultātā izdota grāmata par 100 Latvijā populārākajiem ārstniecības augiem un to praktiskās pielietošanas iespējām. Man ļoti šī grāmata patīk, jo viņi ir ārkārtīgi praktiski. Pirmkārt, ir tie paši populārākie. Tad tie arī, ko mēs atpazīstam. Un tie arī, kas ir dārzā, kas ir pļavā. Nav tev jāmeklē kaut kur, ka tu pat nezini, kā tas augs, kur viņš aug, kur tu viņu meklēsi. Bet šī grāmata ļoti, ļoti, ļoti laba. Īsi ir atšķirīgās pazīmes. Ja kā tos augus pareizi atšķirt, piemēram, tagad biškrēsliņi nemaz tik viegli nevar atrast, ir pazūd arī augi. Un tad, šos te maisījumus taisīt, man liekas, ka tā ir tā labākā lieta. Jo, vienu pelašķi vai tur vienu timiānu, ja tev klepus ir, visu vajag sajaukt. Un tad arī nevar pateikt, kas tur iekšā bērnam var vieglāk iemānīt. Eniņas kundze arī ir pārliecināta, ka daudzi grāmatas lasītāji, šķirstot izdevumu, uzreiz atpazīst lielāko daļu tajā aprakstīto augu. Jo mūsu tauta, atšķirībā no Rietuma Eiropas valstu iedzīvotājiem, ir krietni zinošāka šajā jomā. Latviešu tauta ir zinoša. Ir zinoša, jo esot kaut kur ārzemēs, esot kaut kur kontaktā ar citu valstu pārstāvjiem, uz augiem skatās ļoti skeptiski vai vispār nepazīst. Un tā, kad man ieraukais to pat ļoti nosaukt latīniski, tad uzreiz ir tāda, zinām, bijības nocijā laikam gan. Bet latviešu augs pazīst. Latviešu augs lieto arī šodien, katrs savā mājā vairāk vai mazāk. Bet katrā ziņā noteikti, es domāju, ka tas ir atkal viens no tiem unikāliem momentiem, ar ko mēs varam tiešām būt lepoties un būt veseli un būt priecīgi. Neraugoties uz to, ka grāmata klajā tika laista tikai 20. jūnijā, jau pēc Jāņu nedēļā tā apgādes Zvaigzne ABC pirktāko grāmatu topā sasniedza pirmo vietu.